Kārtējā ar bērnu saistītā traģēdija, aizdomās par zīdaiņa nonāvēšanu aiz neuzmanības, Krāslavā aizturētas divas personas. Zīdaiņas bija tikai vienu mēnesi vecs. Abas personas, no kurām viena ir zīdaiņa māte, aizturēšanas brīdī bija stiprā alkohola reibumā. Notikušo komentē valsts policijas pārstāve Gita Gžibovska. Valsts policija bija saņēmusi informāciju no neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta. Zīdaiņas bija viena mēnesi vecs. Notikuma vietā valsts policija konstatēja, ka atrodas divi ļoti piedzērušies cilvēki, aizdomās turētie. Viena bija 1979. Gadā dzimusī bērna māte, kā arī 1991. Gadā dzimis vīrietis, kurš tobrīd aizbraucis ciemos pie minētās sievietes. Šobrīd mēs nevaram runāt par to, ka būtu noticis tīši noziedzīgs nodarījums. Pašreizējā informācija liecina, ka ir noticis noziegums aiz neuzmanības, taču jāuzsver, ka tik un tā nekad un nekādos apstākļos nedrīkst rasties situācija, ka cieš bērni, jo vecāki ir atradušies alkohola reibumā. Un arī ir uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 123. Panta pirmās daļas, tātad par pretiesisku nonāvēšanu aiz neuzmanības.